Sveiciens visiem Latvijas Republikas proklamēšanas 97. Gaddienā un šodien šajā svētdienā sports centrs Komjums piedāvā tiešo translāciju no Ogres, kur Latvijas virslīgas čempionātā tiksies turnīra divas rezultīvākās komandas mainieki Ogre, Ogres Kurbats un pretnieki pretī viņiem stāsies Liepāja. Ļoti labi tur Mārs Diļēvi, ka tika galā ar pretnieku aizsargu, tika vien netraucētu metienu, redzi arī par jaukšajā stūrī, bet Sneizdevs tagad Ābuliņš nogādā Rīpu līdz Kornīlovam, kurš panāk 1 pret 0 Liepājnieku labā. Nospēlēts 7 minūtes 46 sekundes otrajā trešdaļā, 1 pret 0 viesu labā. Lielisks pretuzbrukums, Edgars Ābuliņš nogādā Rīpu līdz komandas kapteniem Kornīlovam. Ābuliņam pirmais rezultīvs punkts šajā sezonā, viņam tikai otrā spēle, kamēr Kornīlovs 8 spēlēs iemetis jau 7 rīpas. Krīt gan Kniksis, gan Kornīlovs, tiesneši svilpi klusē šajā gadījumā. Tagad tribūns savs dodas priekšu. Ātris Štāls, sāka uzreiz Liepājas atbildu uzbrukums 2 pret 1. Nepacīs piespēle, arī nenonāk līdz Liepiņam. Tagad jau uzbruk Kurbats un arī Rēmiņš panāk izlīdzinājumu 1 pret 1. Pietur Rīp, esam raidu to tālāk garā apmāli, tur gan nepaspēja Oļeks Ļaščenko apsteigt pretnieku. Turpinās gan Liepājnieku uzbrukums, jāreiz ir Rīp Ļaščenko. Nogādā to līdz vārdu priekšē un līdz mētienam tukšās vārtos izspēlē Liepāju un viesi atgriežas svadībā. Rezultāts 2 pret 1, nospēlēts 17 minūtes 28 sekundes. Otrajā trešdajā mētiens tukšos vārtos pieredzējušajam Guntim Pujātam, kuram tas ir ceturtais vārdu gums šajā sezonā. Nostājušies vairākuma realizācija Liepājnieki. Kļūdās piespēlē Liepājnieki un viss jāsāk no sākuma. Uzreiz tālu piespēle, kur Ņīlovs dodas priekš. Izdara mētienu un Liepājas kapteins dubulto. Savas komandas pārsvaru gūstot otros vārtus šajā te mačā. Nospēlēts 5 minūtes 27 sekundes beidzamajā trešdaļā. Labi tālā piespēle. Un Dmitrijs Kornīlovs gūst savus 8. Vārtus. Tikpat spēlēs un dubulto Liepājas pārsvaru spēlē pret Kurbatu. Tur vēlreiz Makarovs, vēlreiz viņš spēcīgi raida rīpa garā apmali un ārpus. Savas aizsardzības zonas, tagad Plānicis pārtver piespēle un raida arī pret tukšu vārdu stabiņu un neizdodas arī. Pēc tam līdz rīpai aizsniegties Kornīlovam, kurš turpina meklēt savus trešos vārdus šajā mačā. Necam negūst vārdus Liepājnieku šajā epizodē. Es jums Plānicis uz savas zilās līnijas atņēma rīpu. Izdarīja arī metienu pa tukšiem vārdiem, trāvība vārdu stabiņa, rīpa turpat gulēja vārdu sega laukumā. Kornīlovs centās būt pirmais pie tās, bet viņam paspēja iztraucēt Kurbatu. Kurbatu spēlētājs. Un jā, Liepājnieks sāk svinēt panākumu un Liepāja izbraukumā ar rezultātu 3 pret 1 principiālā duelī apspēlē Kurbatu.